Reiz tika ieņemti divi dvīņu puikas. Pagāja sekundes, minūtes un stundas, kamēr sākotnēji attīstījās abas niecīgās dzīvības. Ar katru dienu auga dzīvības pazīmes, un viņu smadzenes arvien vairāk attīstījās. Attīstoties mazuļu smadzenēm, parādījās dažādas sajūtas. Viņi sāka uztvert apkārtējo vidi, viens otru un viņu dzīves. Viņi nojauta, ka dzīve ir skaista, un viņu sirsniņas priecājās. Abi dvīnīši auga lielāki, un drīz viņa rociņas, kājiņas, pēdiņas un pirkstiņi bija izveidojušies. Viņa staipījās un vingroja savā mazajā pasaulē. Viņa to izlūkoja un iepazina un atrada barības saiti, kas deva viņiem uzturu. Viņa bija pateicīga par šo atklājumu un dziedāja, cik laba ir māmiņas mīlestība. Viņa dalās ar visu, kas viņai ir. Gāja nedēļas. Un viņi novēroja pārmaiņas paši sevi un viens otrā. Viņus pārņēma drebuļi. Viņiem bija bail no dzemdībām, jo viņi zināja, ka būs jāatstāj šī jaukā un siltā vieta. Lai gan viens no mazuļiem bija izmisis un necerēja uz labu iznākumu, tomēr otrs uzticējās, ka ir māmiņa un ka viņa parūpēsies par viņiem. Tā pagāja dienas un pienāca laiks dzemdībām. Vispirms piedzima pirmais mazulis, pēc tam otrs. Viņi raudāja, kad piedzima gaismā. Viņi izklapoja augļūdeni un pirmo reizi ieelpoja gaisu. Kad viņi bija pārliecināti, ka ir piedzimuši, viņi atvēra acis. Un ieraudzīja pirmo reizi dzīvi pēc dzemdībām. Kā pirmo viņa ieraudzīja skaistās māmiņas acis. Māmiņa viņas uzmanīgi un mīļi turēja. Viņi bija mājās.